Pirms doties treniņā vēl tiek pārbaudīta velosipēdu gatavība braucienam. Šai reizē sekosim līdzi Kuldīgas Nodes sporta skolas U14 grupai. Iestājoties siltākam laikam, intensīvāki kļūst arī treniņi Kuldīgas novada ceļos. Tas nozīmē, ka uzmanīgākiem jākļūst gan autovadītājiem, gan arī pašiem riteņbraucējiem. Lai arī topošos sportistus pavada speciāli aprīkots auto, apdzenot šādu kolonu jābūt drošam, kā tālums ir pietiekams. Šosejas riteņbraucējiem tieši šoseja ir galvenā treniņa vieta. Bija arī komentāri internetā, kāpēc vispār uz ceļiem jālien un tā tālāk, bet tāds šis sporta veids ir. Mums maz īsti vispār nav kur trenēties, ja mums nav slēgtas trases. Kuldīgā ir tikai viena trase, tā ir Biķernieka Rīgā, kur tā normāli var trenēties, jo pārējais ir kartiņa trases, kur īsti nekāds šoseis treniņš nesanāk un arī visā pasaulē trenējās braucot pa ceļiem. Šai reizē braucienam izraudzīta Kuldīgas Skrundas šoseja. Tas ir ātruma treniņš ar sprinta intervāliem. Dienas vidū satiksme nav liela, ir daudz labi pāredzamu posmu. Pēc aptuveni 25 kilometriem neliela attālpa, lai padzertos un ieēstu cepumus. Ziemas laikā, protams, mēs vairāk riteņbraucējiem jaunatnē dodam vispār jau fizisko sagatavotību. Kas ir nav tikai braukšana ar riteni, tas ir nāk klāt vēl pārgājieni, skriešana, sporta spēles, svaru zāles, basēni, ja. Bet protams arī mums ir nedēļā dienas, kad arī izmantojam arī riteni braukšanu, bet protams mums ir tāds limits līdz minus 8 grādiem. Kuldīgas Nodes sporta skola ir ar bagātām riteņbraukšanas tradīcijām. Šī sporta veida nodaļa te darbojas jau no 1956. Gada un Latvijai devusi vairākus čempionus riteņbraukšanā. Šobrīd labi startē Krists Neilands, arī treneris Viesturs Lukšs sportista karjeru sācis Kuldīgā un ir bijis Latvijas čempions. Pašlaik trīs vecuma grupās te trenējas 25 audzēkņi. Braukt ritamu ļoti patikās. Es vienkārši sāku braukt, jo es redzēju, ka laukā brauc ritembraucēji. Es arī gribēju. Mans brālis brauc un es jau no 8 gadu vecuma gribēju kļūt par ritembraucēju. Tad sāk neļāvu un tad mans peldēšanas tenis piespiedu punkti. Un pateicu, lai es sēdī ritembraukšanā. Uzrunātie jaunieši atzīst, ka treniņi nav viegli, bet motivējot vēlme kļūt par profesionālu šosejas riteņbraucēju. Pēc Latvijas riteņbraukšanas federācijas mājaslapā pieejamās informācijas, zēni un meitenes šai sporta veidā var trenēties 8 vietās Latvijā. Mierīgu sportskolu! Ieva Benefelda, Lants Beršovics, Mārtiņš Lēmanis, Skrundas televīzija.